būs 80. Es saprotu, ka mēs visi nevarējām satilpt šeit laukumā. Nākamais numuriņš 39. 122. Ir! Ulīt būs! Speciāli lietusargs no Pirelli! Četrdesmit četri, 271. 1 atkal mums ir atradies. 7 un skarbo ir kalendārs. 263. Opa! Ir mums arī nākamais lēmētājs, plakātiņš. Krūzīkus! Tev, akāds jau tev ir. Dzīvē, jā. Astoņas seši? Vai 98? Jā, ir tās. Tu vēl meiteni arī jūt. 133. Un noslēdzošais plakātiņš vēl. 272. Nu ko, lieliski diecezijas, lieliski cilvēki, daudz motociklu, jauka diena, Cēs vecpilsēta. Vēlams paldies Cēs pašvaldības policijai un valsts policijai par atbalstu un par to, ka pavadīja mūsu kolonu. Paldies visiem apmeklētājiem, paldies motociklistiem, ka jūs esat tik daudz. Mums ir liels prieks. Paldies no Vodoklubā 13. Laimīgi visiem un drošu vasaru. Neatrodamies! Šogad vēl tiksimies!